Tā, man sauc Līga Raimere, es arī tāpat kā Ilzīte, esmu 45 gadus jauna. Un es padalīšos mazliet par arī mūsu rezultātiem, jo mēs gājām šo kursu arī ar manu mammu kopā, kurai ir pāri 70 gadi. Pirms tam mēs, protams, izgājām arī attīrošo programmu, lai varētu tā kā dabūt tos labākos rezultātus. Protams, uz milzīgiem rezultātiem, tāpat kā Vineti teica, mēs arī necerējām, jo tagad tu jau skaiti, ok, 45, un tad plus 5, un drīz 50. Nu, ko tad no dzīves var gaidīt? Kaut gan es arī dzirdēju, ka savā paziņu lokā cilvēki jau domā par injekcijām. Un es domāju, nē, tas būs tabū nekad dzīvē, es negribu neko iekšā durt. Bet labums bija tas, kad ir tas kolagēns. Tātad īsumā par to, ko es pamanīju, Juri, varbūt tu vari uzlikt arī bildi. Es sapratu, kad es uz dullo tā bildēšu, un tad šeit arī manās bildēs, ja pievelk mazliet tuvāk, var redzēt. Pirmais, kas man krita vienmēr acīs, arī, protams, no tā mazi bērni, daudz darba, negulēšana, vienmēr ir tie riņķi, bet tie riņķi ir arī vecuma tāda pazīme, kad mazliet tomēr zem acstiņām tie riņķi izveidojas ādu apkars. Un tu vari smērēt visu, jebkurus dārgos, kā mūsu lektori sākumā teica, tos dārgos krēmus, un labākais ir tas, ka viņi arī nepalīd, tie riņķi paliek. Bet tā, kad es sāku bildēt, un jau var redzēt, šeit 39. Dienā, mēs uz doto brīdi esam izdzērušas ar mammu līdz 45. Dienām to kolagēnu, es patiesībā, salīdzinot savas bildes, jo katru dienu skatoties spoguli, tu it kā nepamani, bet tu redzi, ka ir uzlabojums. Es biju patīkami patiesībā arī pati pārsteigta, paldies, Jūri, kad nav vairs tie tādi smagākie, tie tādi riņķi, kuri reāli āda ir apkārusies zem tām acīm. Plus es ļoti labi arī pamanīju, patiesībā nesāju brīlis, ka šeit, tur, kur bija tās ļoti labi veci cilvēki, parasti agrāk sauca vārnu kājiņas. Ko tad lai dara ar tām vārnu kājiņām? Viņas reāli pazuda, vairs viņas nav. Un man bija plus bija tas, kad mani bērni, viņi teica, mamma, man vienu dienu es nolēmu tās brilles noliku malā, jo es nevaru vairs lasīt grāmatu reizēm tūmā ar brillēm. Viņi saka, mamma, bet tev labi izskatās bez brillēm, kāpēc tu nesā tās brilles? Jo acīm redzot arī bērns pamana to starpību. Bija tās riņķi, un acu kaktiņos redzami samazinājās, ļoti samazinājās tās grumbas, kas arī mani patīkami pārsteidza. Kopumā bija efekts, tas pats arī manai mammai pamanīja pēc 70 gadiem, kad āda liekas gaišāka, arī tādas, kā Vineta teica, starojošāka, nav tāda savītuša tumša efekta vairāk. Tas svītums tāds nav, un to var redzēt arī bildēs. Kas bija pārsteigums man, es piefiksēju, kad mamma teica, viņa saka, mēs viņu dzeram savādāk, cilvēki parasti viņu dzer no rīta tukšā dušā, mēs mēģinām ieturēt tādas 3 stundas līdz 3-4 stundām pēc vakariņām laiku, un tā, kad tu ej gulēt, mēs dzerām vakarā tukšā dušā, un miegs bija apbrīnojams miegs, mamma saka, tā, kad es dzeru kolagēnu, es tā kā lācis, guļu, mierīgi, visu nakti, vecas cilvēki parasti ceļās uz tualeti, daudz staigā vairākas reizes naktī, un es piefiksēju, jā, patiešām, tu izdari to kolagēnu, tu liecies, un tev riktīgs lāča miegs, acīm redzot, organisms atjaunojas, tas man bija pārsteigums. Tagad, par cik mēs pazīstam, es esam ar Ilzi Sadausku, tagad viņi sāka runāt par saviem papēžiem un rokām, es sāku domāt, jo tu jau nepiefiksē daudz, tad es domāju, papētīju savus papēžus, es biju šokā, jo man vīrs saka, tev visu laiku, man visu laiku darīja tā kā vecuma pazīme, jā, dalās tie papēži, un viņi vairs nav tādi rupji. Un rokām krēmus es arī vairs neatceros, kad es pēdējo reizi es viņu smērēju, bet tev jau aizmirstās tajā dienas rutīnā. Un pēdējais, ko es gribētu atzīmēt, mums manāmi ar mammu kopā uzlabojās arī enerģija. Reizēm bija tā, ka tajā skrējienā tu neizdzer savu ikdienas rīta vitamīnu devu, bet par cik tev vakarā ir bijis kolagēns, jo tāda sajūta, ka tu vari šturmēt un skriet to visu dienu, un tev ir absolūti normāls enerģijas līmenis. Un jā, tie bija mani novērojumi, to, ko mēs abas ar mammu atzīmējam. Es ceru, es domāju, ka ir vērts pamēģināt tomēr, un tad jau cilvēks pats var izdarīt atzīmes, un arī plus ir tas, kad es tomēr uzņēmos, un es domāju, nu labi, es nezinu, vai būs tas rezultāts, bet es tomēr uzbildēšu, vai viņš būs. Un viņš arī ir. Paldies!